Re, viss ēters ir te! Līdz 2023. gadam visā Latvijā paredzēts atvērt teju 50 jaunas grupu mājas klientiem ar garīgi raksturu traucējumiem. Nu pat tādas izveidotas Limbežos, Rēzeknē, Cēsīs. Labklājības ministrijā uzsver, ka ģimenēm ir ļoti svarīgs šāda veida pakalpojums, kad klients no slēgta tipa institūcijas nonāk brīvākā vidē un mācās rūpēties par sevi pats. Beidzot, mums ir māju sajūta un iespēja kļūt patstāvīgākiem. Tā uzsver daudzfunkcionālā sociālo pakalpojumu centra grupu māja, klienti un viņu vecāki. Atjaunojot kādreizējā bērnu dārza telpas Rēzeknē, tagad 16 cilvēkiem ar garīgiem un funkcionāliem traucējumiem būs katram sava atsevišķa istaba ar sanitāro mezglu, kā arī koplietošanas virtuve un atpūtas telpa. Pirmie 4 klienti šeit dzīvo un mājas darbus apgūst jau nedēļu. Viņam ir jāmācās, teiksim, izmantot sabiedrisko transportu. Viņš, teiksim, sāk dzīvot patstāvīgi un viņš sāk plānot savu dzīvi. Un mēs redzam arī to, kā, teiksim, ir pagājusi nedēļa, jā, kā mums dzīvo šeit pirmie klienti, kā viņiem parādās arī jaunas prasmes. Takoj padarak, ļoti dārgoj padarak, ļoti dārgoj. Tā ir ļoti vērtīga dāvana, ļoti vērtīga. Esmu ļoti priecīgs. Skapji, labierīcības duša, sava istaba ar mēbelēm un gultu. Tā ir patstāvība. Mēs mācamies paši gatavot ēst un darīt daudz ko citu. Ejam uz veikalu un mums ir palīgi. Pērn visā Latvijā darbojās 21 grupu māja, kopumā nodrošinot pakalpojumu 299 klientiem. Iecerēts, ka līdz nākamajam gadam būs izveidoti teju 50 šādi mājokļi vairāk nekā 600 klientiem. Pakalpojumu jo īpaši novērtē tieši ģimeņu vidū, kur vecākiem jau sāk izsīkt spēki. Šī persona grupa ir ārkārtīgi ieinteresēta par to, lai viņu bērns būtu aprūpēts drošībā. Jā, šie pakalpojumi tiešām ir pieprasīti. Diemžēl šobrīd tā arī, ka vienkārši nav šīs infrastruktūras, jā, un cilvēks nav kur izvietot. Joprojām mēs esam identificējuši 13 pašvaldības, skaitā arī pēc administratīvas teritoriālās reformas, kurās grupu dzīvoklis izveidots nav. Pēdējie 3 grupu dzīvokļi, kas ir reģistrēti jūlija beigās, ir grupu dzīvokļi Limbažos, Cēsīs un arī Rēzeknē. Deinstitucionalizācijas projekta gaitā veiktas arī aptaujas un grupu māju pakalpojuma novērtējums. Tur secināts, ka ir ļoti jāizvērtē katra klienta raksturu un spējas pielāgoties dzīves apstākļiem ārpus sociālās aprūpes institūcijām, kā arī lielākais izaicinājums turpmāk būs grupu dzīvokļu nodrošināšana personām ar smagiem attīstības traucējumiem. Līdz ar to Rīga īsteno pilotu projektu, kurā viņi veido infrastruktūru, tieši tādai grupu mājai, kurā visi klienti būs cilvēki ar ļoti smagiem garīgi raksturu traucējumiem. Un tāpat tās mēs arī esam identificējuši šādu veidu nepieciešamību pēc pakalpojumu izveidošanas arī citās Latvijas pašvaldībās. Rēzeknē netālu no grupu mājas ir izveidots arī atsevišķs dzīvoklis ģimenei. Tāpat DEI projekta gaitā jāpabeidz bērniem ar funkcionāliem traucējumiem piemērota baseina būvdarbus un ir arī vairāki plāni par apkārtējās teritorijas labiekārtošanu. Pie Dīnas aprūpes centra ir specializētos darbnieces, kuri mocās kaut ko arī darāt. Reikoties ar instrumentiem dažādiem, ar sveces ļaļīšanu, ar kulku, lai varētu pavadēt uz brīvus laikus arī radošāk, aktīvāk. Ir arī daļa grupu dzīvokļu klientu, kuri ir atstājuši grupu dzīvokļu un uzsākuši patstāvīgu dzīvi. Ir ļoti daudz, kas atkarīgs arī no, vai viņiem ir draugi, vai viņiem ir kāda uzticības personas, kuras nepieciešamajā gadījumā var sniegt viņam kādu pavisam cilvēcīgu, pavisam vienkāršu atbalstu. Lai veicinātu sabiedrības izpratni un līdziesaisti cilvēku ar garīgu un funkcionālu rakstura traucējumiem integrēšanā, šogad Latvijas valsts pilsētās īstenot informatīvā kampaņa Cilvēks nevis diagnoze. Paredzēts, ka turpmāk tā notiks arī reģionos. Ausma Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.